Mācību centrs Buts jauniešiem, kuru vecāku materiāli nevar atbalstīt nākotnes karjeru, piedāvāja apgūt iemaņas turismā, fotografijā un stilamākslā. Visas trīs bija mācību programmas izstrādātas ļoti interesantas, un es domāju, ka bērniem bija ļoti interesanti pavasar mācīties. Kaut gan nebija vienkārši pavasar nākt, mēs cīnījāmies, ja? Bet nu, es domāju, ka būs rezultāti. Galvenais mērķis projektām bija, lai veidotu kompleksu atbalstu sistēmu jauniešiem un lai veicinātu viņu integrāciju profesionālās izglītības sistēmā un lai arī iegūtu darba pamatprasmas un lai saprastu, kādā virzienā varētu vēlēties savu karjeru tālāk virzīt. Pirmie rezultāti jau ir, piemēram, tie, kas mācījušies turismu, šobrīd izveidojuši unikālus pastaigu maršrutus. Aizraujoši bija arī citas nodarbības. Meitenēm lampa devās stila mācība. Meitenes mācījās noteikt stilu, frizūras mācījās veidot, apģērbties, gāju uz veikaliem, veidoju garderobi. Tā kā beigās bija fotosesija, kur viņas fotografējās. Es uzzināju, kā var padarīt cilvēku slaidāk, kā viņam var kaut ko izcelt un ko var noslēpt. Tas vienkāršākais piemērs varbūt nevienmēr aiztaisīt jaciņu ciet, bet atstāt vaļā. Vēl? Piemēram, ar kādu jostiņu izcelt vīdukli, ja viņš ir slaids. Es iemācījos, kā pareizi tieši kadrēt un vispārējās tādas lietas. Tad varbūt nelielu padomu citiem, kā pareizi kadrēt? Ir jāņem vērā trešdaļa likums, ka viss kadrs ir tādās tā kā trešdaļās sadalīts, un pareizāk ir iekadrēt uz trešdaļu kruspunktu tās lietas, kuras tu gribi izcelt. Svarīgi ir jauniem cilvēkiem palīdzēt izvēlēties profesiju. Šādas apmācības ļauj lēcīgi saprast, vai šī profesija atbilst cilvēkam vai nē. Šaubu gadījumos ir iespēja pieaicināt arī karjeras konsultantu. Nu, tie nosacījumi ir standarta pamatā tādi zināt, ko es vēlos, ko es gribu un kas ir vajadzīgs, un atbildot uz daudziem jautājumiem, vispirms jau izzinot sevi, var nonākt pie vismaz kaut kāda vadošā tā aspekta, lai sāktu virzīt savu karjeru. Ir dažādas metodikas, kas ļauj noformulēt profesijai atbilstošākās īpašības. Konsultācijā ar profesionāli var veikt personības analīze, lai noteiktu virzienu, kurā darboties. Var nākt nodarbinātības valsts aģentūrā, varbūt visi nav par to informēti, nevienmēr, jā. Ir to iespējas uzzināt un nākt un interesēties bez maksas, viņi var saņemt karjeras konsultanta. Manis. Jebkurš cilvēks ir. Neatkarīgi, vai viņš ir strādājušies vai nestrādājušies, viņš ir citās personas kategorijā, un viņš drīkst nākt interesēties. Īpaši tas jau attiecās uz jauniešiem, jo jauniešiem tas ir visaktuālākais jautājums. Šobrīd Latvijā apmācības izgājuši jau 300 jauni cilvēki, un katram ir izsniegts certifikāts. Gonda Pūrnieca, Tatjana Saksagānska, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.